Šodien ļoti interesanta tēma, vai tu esi bagāts. Un dažreiz ir tā, ka nu, katra reize mums ir jauni cilvēki, man, un dažreiz cilvēki ienāk, un domā, rekordā baznīca par bagātību gan runā un tamlīdzīgi. Bet šī ir otrā reize šogad, kad es par to runāju, un šī nebūs par došanu baznīcā. Ne tāda bagātība es runāju, bet par to, cik tu esi bagāts. Un vai tu vispār sev redzi, ka tu esi bagāts? Es gribu uzdot jums kāds jautājums. Vai tev būtu iebildumi, ja tu būtu bagātāks? Tev būtu iebildumi? Nē. Pa lielam nē, mēs visi gribējām būt bagātāki nedaudz, kāpēc nē. Vai tu pazīsti kādu, kurš ir ļoti bagāts? Pazīstam, man pats ar roku, jā, pazīstam, kurš ir ļoti bagāts? Ok, super, gadīs visi. Cik no jums, kas esat šeit šajā rītā, cik no jums esat ļoti bagāti atrot roku? Okay, super, arī. Kā pats gads bariņš ir ļoti tām. Bet lielākā tā ir nepacēla savas rokas, tāpēc, ka, nu kā, es jau neesmu ļoti bagāts. Es jau neesmu tik bagāts, cik tas kaimiņš, kurš brauc uz pilnīgi jaunu džipu, un man ir tikai 5 gadus vecs džips, līdz ar to es neesmu bagāts. Un man ir dzīvoklis, man nav māja, līdz ar to, protams, ka es neesmu bagāts, jo viņš ir bagātāks. Vai es esmu nabaks? Nu, arī īsi es nevaru pateikt. Bet bagāts es neesmu, jeb esmu. Ļoti interesanti. Ir kāda aptāve, kur tik veikti, ko cilvēks ir gatavs darīt, ja viņam par to iedod 5 miljonus. Ko cilvēks ir gatavs darīt, ja viņam par to iedod 5 miljonus. Tur ir daudz lietas, bet viena no lietām ir, ka viņš būtu gatavs, 54% no cilvēkiem būtu gatavi visu atlikšo dzīvi klausīties tikai vecmodīgu mūziku, vecos, es zinu, kaut kādas tur vecās mūzikas. Viņš būtu gatavs neklausīties neko jaunu. Vai 42% cilvēki saka, ka viņi būtu gatavi, ja viņam izņemtu visus mutes zobus. Ir reāli, ka mērķi grib, varbūt viņi ieliks protēzes, ja, un zin, varbūt tie ir tie cilvēki, kuriem slikti zobi, viņš tāpatās, viņi tāpatās 10 gadu laikā nebūs, tā kā diezgan normāli, jā. Bet viens tāds, pat jāsaka, pretīgs, nu, konstatējums ir tāds, ka 50% cilvēku būtu gatavi, ka kaut kur pasaulē viens cilvēks nomirt, random cilvēks nomirt, tikai lai tu varētu iegūt 50 minūtes. Kaut kur prom, varbūt tas ir Āfrikā, varbūt kaut kur Latvijā, varbūt kaut kur Ķīnā, bet kaut kur viens random cilvēks nomir. 50% cilvēku būtu gatavi, lai tas notiek, lai tikai es varu iegūt 5 miljonus. Tad bija tāda vēl viena aptaujā veikta, kur cilvēks, kurš pelna 30 tūkstoši gadā, piemēram pēc tikai. Lai viņš pats varētu pateikt, ka es esmu bagāts, viņam vajadzētu, viņš saka, 70 tūkstoši. Tas, kurš pelna 50 tūkstoši, lai viņš varētu pateikt, ka viņš ir bagāts, viņš saka, nu, man vajadzētu vismaz tos 100 tūkstoši. Un tas, kurš pelna 100 tūkstoši un vairāk, viņš saka, lai viņš tiešām varētu justies ļoti bagāts, man vajag 5 miljonus. Līdz ar to 2 miljoniem viņam nepietik, lai viņš būtu bagāts. Viņam vajadzīgi 5 miljoni. Un redziet, tā problēma ir tāda, ka bagātība ir kustīga līnija. Tad, kad tu sasniedz vienu, tu pāri uz priekšu un tā līnija atkal paiet priekš, un tu atkal spērs un tev liekas, es esmu sasniedzis, un tas tieši tā patās, kā tu domā, ka tu visu laiku nopērci jaunu telefonu, tu nopērci iPhone 8, bet tu vēl neesi īsti sācis ietraukt, jau 9. ārā. Un tu vēl, labi, es nāk nopērš 9. jo ne jau tu līpas 10. ārā, bet 10. atkal jau ir ārā, un tad tu XS iznāk, XY iznāk, es viņas dārši jau vairāk kā viņi iznāk, ne? Bet vienkārši tā līnija visu laiku kustās, un tu viņu nespēja noķert. Un mēli tādi, kam mēs noticam, ka tu būsi laimīgs, tad, kad tev būs tas, kas tev tagad nav. Tu būsi laimīgs tad, kad tev nav tas, kas tev tagad nav. Un tāpēc tu visu laiku skrien pakaļ tam, kas tev nav, kā rezultātu tu nespēji novērtēt to, kas tev ir, un tu visu laiku skrien pakaļ tam, kas tev nav. Un visu laiku tev būs kaut kas tev nebūs. Un dažreiz runa pat neiet par to, bet tas ir labāks, vienkārši man tas nav, man to vajag. Vai tā ir mašīna, vai tā ir māja, vai tas ir telefons, vai tā ir kleita, vai tas ir kāds ceļojums, kurā tu neesi bijis. Vienalga, kas ir tas, kas tev nav, kam tu domātu, ja tev būtu, tad tu būtu laimīgāks vai bagātāks. Vai es esmu bagāts? Tas ir jautājums. Kā jūs zinat, mēs ejam cāru Marka evaņģēlijam, un šis ir tāds ievads tikai tajai tēmai, par kur mēs runāsim, un tas ir par kādu dienu, kur pie Jēzus piegā kāds bagāts, jauns priekšnieks.
Un viņiem notiek šī saruna, un jums, kas bija Bībeles, jūs varat atvērt uz Marka evaņģēlija 10. Nodaļu. Mēs lasīsim no 17. Līdz 31. pantam. Šis stāsts arī pierakstīts Mateja un Lūkas evaņģēlijā, un katrs evaņģēlis atklāja kaut kādas lietas no šī stāsta, bet apskatīsimies šajā, par cik mēs ejam Marka evaņģēlijā, un cauri tieši uz šo stāstu no Marka evaņģēlija. Tad no 17. panta sākot. Kad Jēzus bija izgājis uz ceļu, tad pieskrēja un ceļos nometies, viņu lūdza kāds vīrietis, viņš teica, labais mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Bet Jēzus to sacīja, kāpēc tu mani sauc labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Tu baušus zini, tev nebūs nokaut, tev nebūs laulību pārkāpt, tev nebūs zakt, tev nebūs dot nepatiesu liecību, nelaupi, godā savu tēvu un māti. Bet tas viņam teica, mācītāji, šo visu es esmu turējis kopš savas bērnības, jaunības. Bet Jēzus viņu uzlūkodams iemīlēja viņu un sacīja, vienas lietas tev trūkst. Ej, pārdod visu, kas tev ir, un dod nabagiem. Tad tev būs manta debesīs. Ņem krustu un seko man. Bet tas par šo vārdu noskumis aizgāja bēdīgs, jo viņš bija ļoti bagāts. Un ja es skatījās apkārt un saku saviem mācekļiem, cik grūti bagātie ieies Dieva valstībā. Un mācekļi iztrūcinājās par viņu vārdiem, bet ja es atkal griežas pie tiem un saku bērni, cik grūti ir ieiet Dieva valstībā. Vieglāk ir kamieliem iziet cauri adatas aci, nekā bagātam ieiet Dieva valstībā. Bet tie vēl vairāk pārbijas un sacīja savā starpā. Kas tad var tapt glābts? Jēzus tos uzlūkodams saka, cilvēkam tas nav iespējams, bet ne Dievam, jo Dievam visas lietas iespējams. Pēters saka uz viņu, runā, redzi, mēs visu esam atstājuši un tev staigājuši pakaļ. Jēzus teica, patiesi es jums saku, nevienu nav, kas atstājas namu vai brājus vai māsas vai māti vai tēvu vai bērns vai tīrumu, manas un evaņģēlija dēļ, kas nebūtu simtkārtīgi jau šinī laikā namus un brājus un māsas un mātes un bērns un tīrums, kaut arī ar vajāšanām un nākošā laikā mūžīgi dzīvību. Bet daudzi, kas pirmie, būs pēdējie un pēdējie būs pirmie. Noteikti mēs visi esam dzirdējuši šo stāstu, bet es ticu, ka kāds varbūt arī nebija, tāpēc mēs jau nolasījām visu. Tā laika kultūrā, ko mums ir svarīgi saprast, ir viena lieta. Un šodien mēs varbūt to esam nedaudz pazaudējuši, bet tā laika kultūrā uzskatīja tā, ja tu biji bagāts, tu biji svētīts. Ja tu biji bagāts, tā bija Dieva svētība. Un protams, mēs šodien dzīvēm, tāpēc, ka ir daudz cilvēku, taču nelegāli iegūst naudas, visādi nelegāli biznesi, viņš ir bagāts, tāpēc viņš ir šmaudzējis un tamlīdzīgi. Bet tajā laikā bija visiem zināms uzskats, ka tas, kurš ir bagāts, viņš ir Dieva svētīts. Un mēs Marka evaņģēlijā lasam pirmajos pantos, kad viņš bija izgājis uz ceļu, tur pieskēja kāds... Un ceļos nometies un lūdzu dabais mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantot mūžīgo dzīvību. Bet Jēzus viņa sacīja, kāpēc un mani sauc labu, neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Interesanti, ka šis bagātais cilvēks sāka ar vārdiem, viņš teica, ko man būs darīt. Ko man būs darīt. Un mēs varbūt teikt, a, kas tur slikts? Bet šis jaunieklis domāja par to, kas ir tas, ko es varu izdarīt, lai es varētu nokļūt debesīs. Ja es pirmkārt saku, kāpēc tu sauc kādu cilvēku par labu, redziet, šeit ir ļoti grūti saprast, mēs no vienas puses sakam, ka Jēzus ir Dievs, bet tā pašā laikā viņš bija 100% Dievs un 100% cilvēks. Un šajā brīdī, kad šis bagātais nāk, Jēzus saprot, ka viņš nāk pie Jēzus, apzināmies, ka Jēzus ir varbūt kāds pravietis vai vienkārši superīgs cilvēks vai labais mācītājs, un viņš nāk pie viņa kā pie vēl viena cilvēka, un viņš saka, labo mācītāju. Un ja es viņam gribu pateikt, pagaidu, stop, neviens cilvēks nav labs, tikai Dievs ir labs. Mēs varētu teikt, nē, tā nav, es pazīstu ļoti daudz labus cilvēkus, bet runa neiet tikai par to, kurš ir labs. Es ticu, mēs visi esam labi, mūsu visos lienā. Pat vislielākajā noziedzinieka ir kaut kas labs, bet runa neiet par tikai kaut ko labu, runa iet par labu saistībā ar iespēju iegūt mūžīgo dzīvību. Vai mani ir kaut kas labs, tad Dievs varētu pateikt, wow, tevi ir kaut kas tik labs, es tev gribu ielaist debesīs. Par to runiet. K-
Kāpēc tu sauc kādu par labu? Vienīgi Dievs ir labs. Un ja pašā sākumā Jēzus parādīja, ka neviens no sevis jau savos spēkos nav labs. Un mēs lasām tālāk, es 19. pantā, tu baušus zini, ja es viņam saku, te nebūs nokaut, laulību pārkāpt, zākt, nebūs melot, godā savu tētu māti, bet kas viņš teica, mācīt, es šo visu jau esmu turējis jau kopš bērnības. Jūs dzirdēju, ko viņš saka, viņš uzdeja jautājumu mācītāju, ko es varu darīt, jo ko man būs darīt, un viņš atbild, to jau es esmu darījis. Tad, kad viņš uzdeja jautājumu, ko man būs darīt, tad viņš pasaka, bet to jau es esmu darījis. Mēs redzam, ka šī jaunekļa motivācija, viss tas ir tajā, ko viņš var izdarīt. Ziniet, kas ir interesanti? Ja tad, kad es jautāju, es dažādi uzdodu jautājumus cilvēkiem, bet viens no jautājumiem, ko es uzdodu, ir, kāpēc Dievam tev būtu jāliež debesīs? Un bieži viens cilvēks saka, nu, es esmu centies darīt labs darbs, es esmu centies dzīvot pēc vislabākas sirdsapziņas, es esmu centies ievarot baušas, es esmu centies iet uz baznīcu katros svētkos, nu, gadīs katros, es esmu centies, es esmu darījis. Mēs jau teikt, nu, jā, tu jāizvērtē, zini, nē, tu nekas nav jāizvērtē. Līdz ko cilvēks, priekš mans ir viens, līdz ko cilvēks man saka teikt, es cenšos, es daru, es cenšos nopelnīt, cenšos izdarīt, tā jau ir pat nepareiz atbild pašā sākumā. Runa nav par cenšanos, un tas ir tas, ko šis vīrs neredzēja. Jo neviens, ja tu, ja mēs nenonāksi debesīs, tāpēc, ka tu kaut ko esi darījis, bet tāpēc, ka Dievs kaut ko ir izdarījis tavā vietā. Ja šis bagātais jauneklis to būtu saprats, viņš iespējams būtu teicis, tad, kad es viņam teicu, no tev vajag pildīt tos baušas un darīt to un to un to, viņš būtu teicis, es esmu darījis, bet es esmu kļūdījis, es esmu kritis, jā, es esmu pildījis, pa lielam esmu viņus esmu pildījis, bet nu, bija reiz, kad es samulo, bija reiz, kad es iekāro, bija reiz, kad es sazak, bija reiz, kad es negodēju savu tēvu māti, bija reiz, kad es nāks līdz tev pirmā vietā, es esmu kļūdījies visos paušos, es esmu cenies būt labs, bet Dievs, es esmu kļūdījies, es nevaru, es neesmu labs, es nevaru, es neko neizdarīju, lai vienkārši es varētu iet debesīs, bet tu esi Dievs un tu esi samaksājis, tāpēc es nāku pie tevis. Un tās ir divas dažādas pieejas. Līdz šim mācekļi domāja, ot, būs viens perfekts piemērs. Atnāk Dieva svētīts cilvēks bagāts, kurš tika uzskatīts bagāts cilvēks par svētību. Atnāk viens bagāts cilvēks, kurš ir centies pildīt savus baušus jauno bērnības, kā viņš saka, un mācekļi līdz šim brīdim domā, wow! Jo vienmēr, ka viņi skatījās, un tur ir kāds labākās drēbēs tērps, jo mācīt bija vienkārši jaudz, viņi ierauga to, viņi saprot, šeit iet svētīts cilvēks. Tagad, kad mēs ieraugam, ka brauc viens uz ritīgo džipu, nekas ne par nevienu no jums, ka viņi džips, ne par to vienkārši tāds pieņēmums zini, ka ja brauc uz džipu, viņš zina, tur, tas jau kaut kur tur ir sašmonts nav, noteikti vidi ir apkrāps, vai vēl tur nezinu ko. Nu, ir tāds viedoklis, vienkārši mums ir par to liekas, nē, tī nav, jo šodien nopelnīt nevar. Un tie, kas nodarbojas ar biznesu, ziniet, ka bez mazo izdzīvot Latvijā ir ļoti grūti, jo tur jāmaksā un tu neko mazā nevar izdzīvot, tāpēc tev ir jāšmauc, manē, un tad mēs atrodam kristīgos veids, kā apšmauc, manē, novainam vārds un tās visas lietas, manē. Bet būtībā jaunieši, šie mācekļi paskatās, viņi saka, wow, šis būs viens piemērs, jauns, bagāts, pēc tam vēl priekšnieks, labs viņš vēl ir, un viņš pīl visu baušu, ko uz bērnības tekās, wow, Un tagad es paiešu uz priekšu, jo mēs izlasījām to stāstu rakstīt, ka viņš noskuma un aizgāja, respektīvi viņš palika bēdīgs, noskuma un aizgāja. Daudz cilvēki, kas ir klausījās arī kādas svētrunas un komentārs par šo rakstīju, daudz saka tā, ka šis ir viens no tiem piemēriem, kā nevajag darīt. Jo tur bija daudz piemēru, kad cilvēki sāk sakot un pieņēma Dievu, bet šis bija tas piemērs, kuram nevajadzētu sakot. Un tomēr manī tāda nepamatot, bet maza cerība, ka mēs jau nezinām, kas ar viņu notika. Tur rakstīts, viņš aizgāja. Un, protams, visticamāk, viņš aizgāja un ārnāc atpakaļ. Protams, es to saprotu. Bet es tā iedomājos, kā varēja būt. Viņš jau būtu aizgāja mājās, viņš padomāja. Pastījās uz to bagātību, padomāja. Jā. Es pārdošu. Viņš aizgāja pārdē un gāja saka, ka tā varēja notikt. Tur nav netiek izstāks, bet tikpat labi viņš varēja aizgāt mājās, pastījās bagātību, pateikt, tas nav tā vērts. Un vēl viena lieta. Iedomājieties, varbūt izlasīsim nākšais pants, 21, 22.
Jēzus viņu uzlūkodams iemīlēja viņu un sacīja, viena lieta tev trūkst, ej pārdod visu, kas tev ir. Dod nabagiem, tad tev būs mana debesīs un ņem krustu un seko man. Bet tas par šo vārdu nosūks aizgāja bēdīgs, jo viņš bija ļoti bagāts. Viņš bija ļoti bagāts. Ziniet, viņš atnāca pie Jēzus. Tā sajūta ir tāda, kad viņš nāk pie Jēzus, tā it kā viņi būtu čomi, piedod, ka es to saku, bet tāda sajūta, ka viņš nāk pie vienāda, viņš saka labo mācītāju. Ar domu, ka es jau arī esmu labs, jo es esmu pildījis, es esmu darījis, es esmu nekā to. Vienkārši es jau pa lielam saprotu, ka es esmu svētīts, jo man ir nauda, ka tā māca, ka viņi ir nabadzīgāk, līdz ar to Dievs man ir vairāk svētījis. Es tagad saprotu, ka es esmu Dievs svētīts cilvēks, līdz ar to es nāku pie tevis. Vienkārši pārliecināties mazums, es kaut ko esmu kā detaļu palaidis garām vai kaut ko. Kas man jādara, lai ieiet debesu valstībā? Patiesībā viņš iespējams ļoti labi zinjoši. Es jau pildbāšos. Un tad šis labais čoms, pie kur viņš nāk, piedod, ka es tā saku, viņš tā domā vienkārši, viņam pasaka, nē, tu eji pārdo visu, kas tev ir nācis un sako man. Un tad viņš domā, iespējams, viņš tā vakarā domā, pie kam es gāju pie Jēzus? Tagad tas sirdsapziņas pārmetumi, bet es jādzīvo, ka es esmu bagāts un man jāpārdo tā bagātība. Viņa viedoklis par Jēzu iespējams pilnībā mainījās, viņš domā, es domāju, ka es pildot pašus arī iet debesīs, bet viņš man pasaka, ka man jāiet pārdot, tad jāņem krustu un jāiet sakot Jēzum Kristu. Un jābūt tāpatās, ka tam pēķam, kurš tur, zina, tāds vecs mētels, viņam tur halācija, man vēl kaut kas manē. Viņš nav bagāts, kāpēc es nevaru manē? Ja es sev pārdodu un nāc un sako man. Ziniet, kas ir interesanti? Jo vairāk tev ir šīs pasaules bagātība, jo grūtāk tev ir sakot Jēzum. Jūs teiksiet, to jau tā nav taisnība. Tā ir taisnība. Es neteicu, ka ir neiespējams. Es teicu, jo vairāk tev ir, jo grūtāk. Jo vairāk tev ir, jo grūtāk tev ir sakot Jēzum Kristum. Jo vairāk tev ir, jo no vairāk lietām tev ir jāatsakās. Jo tev ir maz. Tev ir, jā, es varu iet, jo man nav nekas daudz. Bet ja tev ir daudz, tu sāc izvērtēt. Jā, es saprotu, tas ir labi, bet man ir šīs lietas un... Kāpēc nevar? Es mēs zinu daudz citu arī kristiešu, viņu bagāti. Kur ir problēma? Un tu sāc domā par to, kā man darīt? Rīkoties, iet, nē, paklausīt? Bet lieta ir tāda, ka bagātība zog skatienu no mūžīgām vērtībām un vērš skatienu uz pārdošām, iznīkstošām lietām. Izlasīsim tagad 23. un 25. pantu, un Jēzus skatījās apkārt un saka sev mācekļiem, cik grūti bagātie ieies Dieva valstī, mācekļi iztrūcinājas par viņu vārdiem, bet viņš atkal griež pie tiem un saka, bērni, cik grūti ir ieiet Dieva valstībā. Vieglāk ir kamielim iziet savu radāt cācini, kā bagātam ieiet debesu valstībā. Šis jaunietis, kas sākuma šķita kļūst par piemēru, kā ieiet debesu valstībā, viņš kļūst par piemēru, lai parādītu to, cik grūti būs ieiet debesu valstībā. Nevis cik viegli, bet cik grūti būs ieiet debesu valstībā. Un interesanti ir tas, ka bagātība no vienas puses ir svētība, bet no otras puses, ja mēs runājam par mūžīgo dzīvi, viņa kļūst par apgrūtinājumu. Un tur ir šis salīdzinājums par kamielu un adacāci. Ir kaut kāds piemērs, komentārs, kas ir radies ne ļoti sen, par to, ka Jeruzāme bija vārti, kur sauc par adats aci, un kamēlim bija jānoliecas uz ceļiem, jānomet nost visas nas, un tad viņš arī iziet cauri šiem vārtiem. Bet tas galīgi tā nav, un patiesībā tāda vārta tajā laikā tur nebija. Kas bija, tas, ko Jēzus gribēja pateikt, viņš saka, es runāju par reālu adatas aci, un tajā laikā adata nav tāda, kad jūs šodien iedomājaties. Bet iedomājaties tambora adata, tā adata, bet tikai no koka, piemēram. Un tas caurums var būt, piemēram, te, ka mans mazais pirkstiņš tikai pūst, un mazā pirkstiņš jūs pastīties, un tad jūs apmēram stādies priekšā to caurumu, cik viņš ir liels, un reālam dzīvniekam kamielim, kurš ir lielāks par govi, jo viņam kupri, kupris divi vai viens, viņam ir jāaiziet cauri, adats acī. Liekas, tas nav iespējams, tas vispār pat fiziski nav iespējams. Vienīgais veids, kā būtu, viņi, nezinu, gaļas mašīnā samalt, man jau tad stulnām spiest cauri, varētu teikt, jā, viņš izgaida cauri. Bet tas nav tas, par ko viņš runā. Tas galīgi nav par to, ko viņš runā. 26. pantā ir teikts, bet tie vēl vairāk pārbijos, ka viņš to pateica. Tad viņi teica, kas tad vispār var tam klāt?
Bet ko es gribu pateikt? Redzat to vārdu, kas tad var? Var vārds? Viņš nāk no grieķu vārda dinamita, kas nozīmē dinamo, es esmu stāstījis dinamo, kāpēc, nu, tas ir grieķu vārds, kas nozīmē spēks. Tas, ko mācekļis saka, ir, tad kādā mums zināmā spēkā cilvēkam tas vispār ir iespējams? Mums zināmā spēkā kā tas ir iespējams? Viņš var, es pats nevaru. A, kas tad vispār var? Ja tas Dieva svētītais vīrs to nevar, tad kurš to var? Ja pagārnieks to nevar, kur viņš pilda visu baušas, tad kurš to var? Ziniet, runa par to, cik laba man ir jābūt, pareizi. Es iedošu šo piemēru, tikai paņemšu citu piemēru, tas vienkārši, lai piemēru pēc jūs saprast. Citiem var, cik ātri man ir jābūt, lai es nokļūtu debesu valstībā, piemēram. Man liekas, ļoti labs piemērs. Visi zinām, kas ir Usains Bolts. Tas ir ātrākais cilvēks pasaulē. Es nezinu, cik viņš 100 metri, 400 metri skien, es nezinu. Viņš būtībā, Usains Bolts ir atzīts par ātrāko cilvēku pasaulē. Jautājums, cik ātram man ir jābūt? Es varu pateikt tā, Usains Bolts ir par lēnu. Wow. Tagad nāri zonam no viena, tā. Es iedošu tās atsākas, mamma, piemēram. Mamma, dejo ir pārba 50. Tev pa lielam izredzes vispār nav tik debesīs, tāpēc, kad... Tu Usain Bolt nevar noskēt. Nav pat izredzis. Usain Bolts ir ātrāks par tevi, viennozīmīgi, trīs reizes, bet un Usain Bolts ir par lēni. Es varētu paņemt Hendriju, man Hendrijs teiks, nu, es brālākaņ jau, tāpēc, ka zini, viņi pēc samvarēs man personīgi iet iekšā, es aizveidu. Hendrija, tu esi ātrs, bet Usain Bolts ir ātrāks par tevi. Un tad tu arī nevarēsi nonākt, debesis, jo viņš ir ātrāks, bet Usain Bolts ir par lēni. Paņemam, cik tad ātram, cik ātri man jāpaldies nokļūt debesīs. Manē Phelps, manē Dārvis Phelps, kā viņš tur bijis, pat nezinu vārciem. Kas? Michaels Phelps, jā, paldies, Michaels Phelps, ātri, kas paldies pasaulē. Mēs varētu teikt tā, hei, kurš var aizpildīt Zviedriju? Es varētu aizpildīt līdz kādam septītam sēklim, iespējams, tad es noslīgu. Kāds, kurš ir labāks, aizpildāt tur, kur tie kuģi tur rok, tās bedras, padziļi jūru vai zvejo. Nu, Phelps iespējams aizpildāt pusi ceļu līdz Zviedrijai, un viņš noslīgu. Jautājums, kurš ir labāks slīkots, es vai viņš? Mēs visi esam bijuši. Bet neviens nav aizpeldies līdz Zviedrijai. Tas, ko es gribu pateikt, ar saviem spēkiem, tas nav iespējams. Tas ko man cik uzsaka, Phelps nevar, Usains Bolts nevar. Tā kurš vispār var nokļūt debesīs? Bet ziniet, mēs dažreiz esam to stāsts, mums nekāds, viņi vienkārši sēž pie galda. Jā, bet tur ir izmisums. Viņiem vienkārši nekāds ārprāts, kas te notiek? 27. Pantā, ja es viņam atbildu, cilvēkam tas nav iespējams. Zini, mam, tev tas nav iespējams, bet Dievs tev var pavirzīt priekšā Usainam Boltam un tu paspējsi. Man ne? Vissliktākais peldētājs, man ne? Dievs tev var pavirzīt un ievest debesu valstībā. Tu pats nevar. Tu var trenēties. Tu var darīt visu, tu var ievarot visu, bet pats savus spēkos tu to nevar izdarīt. Ziniet, vecā derība arī bija līdzīga domāšana. Piemēram, pirmā mūsu mēs esam, vai Dievam kaut kas var būt par grūti? Viņi uzdeja jautājumu. Vai Dievam var būt kaut kas par grūti? Nē. Ieapsteidza, es zinu, ka tu Dievs vari visu. Ieapsteidza. Kurš bija piedzīvojis vislielākos zaudējumus, kāda bija iespējama. Viņš saka, es zinu, Dievs, ka tu var visu. Dievs, ja tu man esi atņēmis visu, es zinu, ka tu var man dot no jaunu visu. Es zinu, ka tu vari. Es nevaru, bet Dievs, tu vari izglābt. Un pat bagātos. Tad, kad mēs klausījums un pat bagātos, mēs domājam, ka es tas neesmu, bet es vēl neesmu ticis tādu ievadu iedot tikai. Bet, nu, sāta un iets priekš, protams, laika ziņa arī. 10:28 Pēters saka uz viņu runāt, reizi. Un tas ir interesanti. Man šķiet, ka Pēters pastās uz viņu, viņš saprot, ok, ar labiem darbiem visu to man nesanāks. Šeit. A, mēs esam atstājuši visu un staigājuši tev pakaļ. Jā, es ko? Kādi tur ir? Ir vai nav? Viņš saprot, ar saviem spēkiem es neko nevar. Un tas ir interesanti, Pēters vienmēr visasākais prāts, viņš vienmēr izručīja mācekļus. Es nezinu, ja Pēters nebūtu, es nezinu, ko viņi būtu darījuši. Iespējams, mums Bībelē pusi no atbildē nebūtu. Bet Pēters parūpēs par to, lai būtu. Pēters vienkārši uzdod šo jautājumu, tad 29.30. Pantā šī atbild, ka Jēzus saka, nu, nav, viņš saka, nebūs neviens cilvēks, kurš būs atstājis savu ģimeni, savu tēvu, savu mātu, savus bērnus, savus vecākus un visu to. Un ja Dievs daudz vairāk tev neatmaksāt, jau šajā dzīvē un mūžīgo dzīvību nākošajā dzīvē. Ziniet, mēs varbūt to šajā laikmatā un laikā dzīvojot vispār
labākā gadījumā, ja tu sāc iet uz baznīcu, tad pasaka, nu tu tāds slims, zini, nu tas bišķi jocīgs. Nu jā, viņš jau vienmēr uz ģimenē bija tāds jocīgais, nu tas ir normāli. Bet citās valstīs šodien cilvēki tiek vajāti, mēs par to esam runājuši, man ne? Un liekas, o, viņš pazaudēja savu ģimeni. No viens puses gribētu teikt, nu un, bet viņš iegūta draugus. Tāpēc draudze ir unikāli svarīgi, kur mēs esam šeit tie jaunie mās. Nepavēlt mēs saucam sev par brāļiem māsām. Es zinu, ka es atceros, ka bija kādi jaunieši mēdī, kur stāstīja, ka tu, ne, nu tad ej pie savu brāļu domu, ne, vēl tur, kur. Mēs esam brāļu mās, šī ir mūsu jaunā ģimene. Draudze, Kristus draudze. Tāpēc 31. Pantā, ja es pasaka, bagātie būs respektīvi, tie pirmie būs tie pēdējie, un pēdējie būs tie pirmie. Un mums ir jāparūpējas par to, lai mēs būtu tie pēdējie savā ziņā. Un tagad ir tādi divas ziņas, kuras es jums gribu pateikt. Pirmā ziņa ir labās ziņas, tu esi bagāts. Labā ziņa ir tā, ka tu esi bagāts. Es uzdošu tādu jautājumu, tad, kad jūs pirms tam, kurš esat lasījuši šo bībeli, un šo stāstu. Kuri no jums esat lasījuši šo stāstu un domāju, pāds, ko man tagad darīt, jo es taču arī esmu ļoti bagāts. Iespējams, ļoti retais. Ja mēs uzreiz domājam, oh, jā, nu jā, tas ir laikam ļoti bagāts, bagātāks par mani. Varbūt kāds sev redzēja kā daļa no mācekļiem, jā, Dievs, jā, es taču esmu atstājis visu paskaties. Jautājums, vai tu redzi sev kā bagāti? Daži teica, ka jā. Bet kāpēc mums dažreiz ir problēma atzīt to, ka es esmu bagāts? Piemēram, ja piemēram, man pasaka to, tu esi baigi veselīgais. Tu esi, nu, veselīgs, tu esi sportisks, tu esi stiprs. Es teiktu, nu, jā, es zinu, jā. Es neteiktu, nu, beidz. Es tieši vai es tā teiktu, man, ne? Ja nu vienīgi būtu milzīgi kompleks, man, ne? Vai kāds pateikt to, tu esi hāt, es teiktu, nu, jā, es zinu, es kārtībā. Es neteiktu, nē, nu, beidz. Vai, piemēram, kāds pateikt, nu, tu esi smuks, man, ne? Es teiktu, protams, es jā, ja es pateiktu meitenei, piemēram, tu esi smuks, viņi teiktu, ko tu smies par mani? Ne? Tā ir, un mums nav problēma to atzīt kaut kādas lietas. Un tā kā pasaka, tu esi bagāts. Nē, neesmu, nu, bet neesmu bagāts. Nē, man jau arī saprot, tie maksājumi un... Tas riepas mašīnai viena, riepa 1-2000 maksā. Tāds 4 riepas 8000 eiro, vienkārši saprot. Cita mašīna par 1000 nemaksā, man nebija. Nu, tu neesi bagāts. Vēl viens tāds, man liekas, rītīgi labs piemērs, kas parāda to, cik bagāti mēs esam. Es uzdošu ļoti personīgi jautājumu. Kad tu pēdējo reizi lūdzi Dievam? Dievs, man nav ko ēst. Skaps ir tukšs. Rīsi nav, kriķi nav, omama kartupeļi beigušies, man pilnīgi nekā nav. Dievs, dod man dienišķo maizi šodien. Jo ja man nav, mēs ir ģimeni, mums ir tukši šķītu, redz, mēs visi stāv rokas salikuši, mums nav ko es. Pilnīgi nekāds Dievs, redzi, redz, ka tur nav nekā tukši. Es varbūt nenaudz smējos, un varbūt tas kāds rauž šajā brīdī, jo saka, to man tā bija pagājušā nedēļa. Es to nenoliedzu, jo runājot, vā, var būt. Lielākā daļa no mums es droši varu apliecināt. Jūs neesat tuvākajā mēnesī vai tuvākā gada laikā lūguši, jums ir bijis skaps tukšs. Jūs varbūt esat Dievs dod, jo man nav bijis desu un sieriņu un vēl tu nezin kas, bet tev ir grīti, tev ir kartupeļi un tu varētu ēst un tev ir burkāni. Un mēs dzīvojam Latvijā, mums ir saldētavs, nu, kur mēs liekam visādus. Un... Es vienkārši parādu to, ka mums ar ēšanu nav problēmas. Vai, piemēram, varbūt kāda šodien nāca un teica, man nav ko vilkt. Un īpaši, ja kāda sieviete teica, man nav ko vilkt, tad, kad viņa tas, ko viņa teica, man nekā jauna nav ko vilkt. Tad, patiesim, ja viņa ļaus, kas var vilkt. Un, ja Džeks teica, man nav ko vilkt, tas tāpēc, ka viņa visi drēbzi netīrs. Bet palielam mēs esam bagāti. Mēs esam ļoti, ļoti bagāti. Vai ne tā? Jā. Mēs, iespējams, sev salīdzinām ar American Dream. Jā, es varētu dzīvot Las Vegasā. Jā, es varētu dzīvot Kalifornijā, man būtu māju un palms, un es vienkārši gulētu, tur būtu 315 dienas gadā, nē, 390 dienas gadā saule tur būtu, jā, un es tur būtu, un to tā ir tā, bet mēs nenojaušam, ka miljārdiem, nevis miljoniem, bet miljārdiem cilvēki ir bez ēdiena iespējams, ka viņi dzīvo daudz zemākas dzīves nekā tu dzīvo, līdz ar to es gribu vienkārši mums atgādināt, cik bagāti mēs esam, un tāpēc es gribēju, tā pirmā lieta, ko mēs teicām, labās ziņas ir tās, ka tu esi
bagāts. Es tagad uzdodu tādu jautājumu, ne? Vai tu vari vispār pateikt, es esmu bagāts? Ja tev būtu skaļi jāpasaka, es esmu bagāts. Vai tu varētu pateikt, es esmu bagāts, vai ne? Pamēģinām, varam pateikt, es esmu bagāts. Rītīgi svarīgi, ka mēs varam pateikt. Un tā arī justies, un tā arī dzīvot. Mums nevajag vairāk naudas. Mums vajag vairāk Jēzu. Mums nevajag vairāk naudas, mums vajag vairāk Jēzu. Mums nevajag vairāk papildu stundas darbā, lai nopelnītu vēl viens 50 eiro vairāk mēneša beigās, bet mums vajag vairāk laika pavadīt kopā ar Jēzu. Mums vajag vairāk laika pavadīt Bībeles lasīšanā. Mums vajag vairāk laika pavadīt lūkšanās, bet mums nevajag vairāk stundas vai vairāk naudas. Mums nevajag vairāk iekrāt, lai man būtu lielāka pensija, varbūt vecumdienās, bet man vajag dot, lai man būtu vairāk debesu valstībā. Nevarbūt, tad es neesmu par to, bet jūs sapratāt to domu. Dažreiz mēs domājam tikai par šo dzīvi, mēs nedomājam par to dzīvi, mēs tikai sev, un es nespēju dot, citiem varam sakot, es nespēju krāt, es nespēju papildināt savu kontu debesīs, un kad aizdešu debesīs, kur ir mans atalgojums, kur ir mana balva, un Dievs teiks, bet vecīgi klausies, tu tikai ņēm, un es tev devu, un es domāju, vēl, nu tiešām, varbūt tu tagad vairāk dos. Un es nerunāju par ziedošanu baznīcai, ok? Tas ir tas, ko mēs darām ar prieku, darām, bet es runāju arī vispār dot no tā, kas mums ir, palīdzēt kaut kur, jo dažreiz tas domas ir tā, es noziedoju, visa to mans uzdevums beidzās, bet varbūt tu izēji ārā, un tur ir viens cilvēks, kuram vajadzīgi tev palīdz, un saka, sorry, es ar baznīcā iedevu, man vairs nav tev ko dot. Es runāju par to, ka mūsu sirdis ir atvērts uz labiem darbiem. Un jo redziet, nauda nedos labāku laulību. Man ne? Ja mums būs vairāk naudas, mēs jau mazāk strīdēt, tas iespējams, bet jūs strīdēt tas par daudz ap citām, Gucci vai Chanel. Man ir stīdāt tas par citām lietām. Nauda nedos jūs bērnam labāku uzvedību, ne? Viņš nepārstās tāpēc dzert alkoholu, viņš iespējams no 2 litru plasmas bamšu sāk dzert kaut ko dārgāk. Bet nauda neatrisinās problēmas, viņš nesāks lietot mazāk narkotikas. Un vēl viena lieta, nauda nav tā, kas dos mums labāku veselību. Jūs paceļat roku, kuram mājās, vienalga, kuram pieder kaut kas no Apple produkta. Vai tas ir telefons, dators, kuram ir paceļiet Apple avalīts. Ok, kaut pusē, plus mīnus. Nē, nu, jūs jau ziniet, kad man ir Steve Jobs, viņš nomira ar aizkuņu vēzi. Un viņš bija multimiljardīvs, man ne? Un viņš teica vienu lietu, tur tas raksts uzrakstīšu, viņš teica to, ka kā jēga tas visas naudas, ja patiesībā tu beigās saprot, ka tu neko to nevar izdarīt. Tu nevar savu veselību, ja tu esi aizlaidz, un tas vēzis ir aizgājis par tā, tev var būt miljāri, un tu var dabūt personīgos ārsts, un nekas no tā nemainās. Michael Schumacher, saturām ir daudz nezinu, par ko es. Tas bija tāds sportists jaunieši daudz gads atpakaļ, autobraucējs, kurš dabūja galvas traumu. Viņš gan rīz, es nezinu cik, bet ik pa laikam kaut kur raksts parādās, ka sievi jau ir to pārdevusi, un to pārdevusi, un to pārdevusi, lai uzturētu viņu pie dzīvības. Bet viņam bija miljonu, un nekas nespēja viņam šo veselību atgriezt atpakaļ. Un stulbi ir tas, un jūs to esat dzirdējuši daudz, kur. Stulbi ir strādāt vairāk, lai nopelnītu vairāk. Kā rezultātu sabojā savu veselību, un tu tērē nopelnīto naudu, lai atgūtu pazaudēto veselību, kur varbūt tu atgūsi, bet varbūt neatgūsi, bet pazaudēto laiku, tu atpakaļ neatgūsi nekad. Un labi, tās ir labās ziņas. Jūs bagāti, viss super, ok? Mēs esam bagāti. Bet cik tās ziņas ir? Tu esi bagāts. Tās arī sliktas ziņas, ka tu esi bagāts. Bagātība tev ieiet debesu valstībā ceļu patiesībā padara grūtāk. Jo mazāk tev ir, jo vieglāk tev ir, jo vairāk tev ir, jo grūtāk tev ir ieiet. Tev ir vairāk no kādām lietām jāatsakās, tev ir vairāk jāpazaudē. Un es gribētu tev teikt tagad tā, ja Dievs tev šodien pateik, hei, atstāj viss, kas tev ir, nāc un seko man. Tam, kuram būs mazāk, tam būs daudz vieglāk. Ok, tagad, lūdzu, nepārpotiet man tagad, jā. Ja? Ja Dievs man šodien teikt to, pēc nedēļas, tas ir šodien svētdien, nosiniet dzimšanas dienu un nākošajā pirmdienā, būtībā pēc 8-9 dienām, tev ir lidmašīnas biļete uz
tālu kontinentu un es gribētu kalpot tur. Man būtu ļoti viegli izdarīt, jo viss, kas man pieder, ir mana mašīna, kas man stāv laukā. Es viņu nedēļas laikā mierīgi pārdot, nolaist 500 eiriks un mierīgi pārdot. Bet cik grūti būtu tam, kuram pieder daudz. Un es tā iedomājos, ja man piederētu Liepājā māja kaut kur Liepielas rajonā, tur pie pārka, tur, kur man visvairāk patīk. Ja man piederētu māja, tur būtu veranda, kur saule spīd, un tas būtu mans stūrs, kurs lasīt Bībeli un arī pavadīt laiku. Un man būtu brīnišķīga māja tā, kad es gribu, un tur būtu dārs, un tur jūs visi nāk ciemos ik pa laikam. Nu, es tā es iedomājos, piemēram, vietā būtu. Man būtu baigi grūti. Tagad es teiktu, super Dievs, es braucu. Kāpēc pirmdien tikai, kāpēc man Vai Dievs nevar kaut ko šeit sarunāt kaut kalpošanu? Tomēr es varētu turpināt vadīt centrālu, zinu, Dievs, nu, tas arī svarīgi, arī cilvēki pazuduši, ne, viss kaut kur citu pasarēšu būs cilvēki, kāpēc man jābrauc turprom? Jo, tomēr Dievs zina, baigi labā māju, un es negribu ieprojām. Varbūt es jums, kam ir daudz, būtu ļoti grūti izdarīt šādu nāvumu, jo tev taču ir kaut kas, no kā būtu jāatsakās. Bagātība ir laba. Un svētība no Dieva, bet garīgā ziņā viņi var kļūt par traucēkli, lai tu ieeji debes valstībā. Un tagad es nocitēšu vienu, ko Andys Stanleys, mācītājs Andys Stanleys ir teicis daudz gads atpakaļ tieši par šo tēmu. Viņš teica tā, Dievs man ir svētījis ar vairāk nekā man ir nepieciešams. Es esmu bagāts. Un es nepaļaušos uz manām bagātībām, bet uz viņu, kurš par mani gādā. Dievs man ir svētījis ar vairāk nekā man ir nepieciešams. Nevis par to, cik ko es gribu, bet cik man ir nepieciešams. Es esmu bagāts. Un es nepaļaušos uz manām bagātībām, bet uz viņu, kurš pār mani gādā. Ja mēs varētu paņemt un dzīvot pēc šī moto. Ikdienas. Pirmā vēstule Timotejam 6. Nodaļā. Pāvils ar tiem, kas esat bagāti tagadējā pasaules laikmetā. Mēs iespējams to rakšu, ja kādreiz esam, super, tas jāizlaiž, tas nav uz mani, tad Timotejam viņš raksta par ganiem un par diakoniem, tas arī nav uz mani, tos var izlaist, bet hei, mēs tikko atzinām to, ka mēs esam bagāti. Tie, kas esat bagāti tagadējā pasaules laikmetā, piekodini, Pāvils ar Timotejam, lai tu piekodini, lai viņi nebūtu augstprātīgi un nelikt cerību uz nedrošu bagātību. Nedomāji, ka šī bagātība, viss tas, kas tev ir, tas, kas tev dos prieku, laimi, bet uz Dievu, kas mums dod visu bagātību baudīt. Dievs ir tas, kurš mums ļauj baudīt. Dievs ir tas, kurš iedod tā bagātība, tā ir domāt, lai mēs baudītu, bet nelikt savu cerību uz viņu. Tas ir divas dažādas lietas, baudīt un likt cerību. 18. Pants, lai viņi darītu labi, būtu bagāti, labos, darbos, derīgi un nesautīgi. Tas nenozīmē to, jums jādod desmitāties bazlīdzē, tas nozīmē, jums ir jābūt labiem, devīgiem, jums ir jāatver savas rokas un jāsaka, Dievs, es gatavs svētīt. Un tas, ko es gribu, varbūt, lai mēs satveram šajā rītā, ir viena lieta, ko es gribēju satvert, un man tā skaitā, ir tas, ka Dievs man ir Dievs vairāk, lai es dotu vairāk. Un vairāk nenozīmē 100 eiro kādam iedot. Vairāk varbūt nozīmē kādam 2 eiro tajā brīdī. Vairāk varbūt nozīmē pavadīt laiku kopā ar kādu. Vairāk varbūt nozīmē atnākt kaut kur, kaut ko izdarīt. Tai vietā tas nozīmē varbūt aiziet prom no darba ātrāk. Un tev par tām divām pēdējām stundām nesamaksās. Liekas, nē, es neiešu prom no darba, jo tad man būs mazāk alga. Bet tajā pašā laikā mēs nesaprotam, ka ja mēs atsakamies no kaut kā, no šīs pasaules lietām, patiesībā mēs milzīgi ceļam savu kontu debesīs. Un es gribēju pateikt to, ka Dievs mums ir iedevis kaut kādu summu, un viņi svārstās vienā vai otrā bankas kontā, uz zemes kontu vai uz debes kontu. Ja Dievs tevi devis kaut ko šeit, un tu pelni vairāk un vairāk un vairāk, bet tu nedod, tad tavs konts paliek tukšs. Bet jo vairāk tu dod cilvēkiem, tev liekas, jā, bet man mazāk paliek šeit. Bet 100 reiz vairāk tev pavērojies debesīs. 100 reiz vairāk tev pavērojies debesīs. Un 9. Pants, uzkrādām sev labu mantas pamatu nākamai dzīvei, lai iegūtu īsto dzīvību. Ziniet, tu atsakies it kā iztukšo sevi, bet tas, ko mēs neredzam, ir tas, kad mūsu debes konts pieaug vairāk un vairāk, un tad, kad mēs aiziesim uz šīs pasaules, mēs varēsim zināt, kad mēs esam darījuši visu, kas bija mūsu spēkos. Tad, ja tu esi ticīgs, tu zini, ka tas ceļās debesīm, un tu apzinies to, ka tagad tu esi bagāts, es aicinu, dodiet vairāk.
Varbūt kāds sēž joprojām un jautā, bet ko man darīt, lai es iemāktu mūžīgo dzīvību? Kas tad man ir jādara, lai es iegūtu mūžīgo dzīvību? Tu saki, es cenšos darīt to un to, un es cenšos, un es gribu iedot vienu piemēru. Kurš grib būt brīvprātīgais? Vienu brīvprātīgo. Es varu atmāk. Labi, jā. Okay, labi, stāv, tu padās, es ietu pie tevis, jā. Nē, tu stāv, es tad tī došu. Jā. Šī ir Dieva dāvana. Centies viņu paņemt. Iet atpakaļ? Nedod. Nē. Centies viņu paņemt. Tad ir viņu tur. Tad iet atpakaļ? Es nesaku paņem. Es saku centies paņemt. Tu lūdzu ietras manī. Centies paņemt. Tur pīcās tev. Es jums tikko pateikšu, ko es to nodemonstrē. Mēs dažreiz sakam, es cenšos, bet tu nevari censties paņemt Dievu dāvanu. Mēs nevaram censties. Jo kā tu varētu vispār kaut ko paņemt? Es teiktu, paņem patur man telefonu. Ja es tev teiktu, paņem patur, es tev iedotu, tu paņem. Bet mēs dažreiz sakam, Dievs, es cenšos iegūt mūžīgo dzīvi. Ko nozīmē es cenšos? Kas tas ir, es cenšos? Tas, ko es gribu pateikt, tu Dievu dāvanu nevar nopelnīt, tu viņu vari saņemt. Tu nevar viņu censties iegūt, tu viņu saņem ticībā. Tev viņa tiek pasniegta, tu pasniedz roku pretī un tu viņu paņem. Jo ļoti grūti nodemonstrēt, man ne? Jānis nevarēja nodemonstrēt, ko nezumē censties paņemt. Viņš tiek, ka gribētu rokas likt klāt un es pat nezinu, ko man ņemt. Tu metīsi, ko darīt? Es esmu nekādus kādiem, oļu stūbu sanācis, viņš nezināja, kā darīt. Tāpēc, ka tu nevari, mēs nemākam censties paņemt lietas, jo viņš vienkārši, nē, tas tā nestrādā. Tu vai nu saņem, vai nu tu nesaņem. Un tas ir tas, ko šajā rītā grib kādiem no jums iespējams pateikt. Varbūt tu daudzus gadus es centies, to, ko vispār nav iespējams, bet es centies nopelnīt. Tas centies varbūt pildīt kaut kādus. Varbūt tev kāds mācītās, kā es teicu, varbūt tu dzirdēji kaut kur tu runāji, bet tu centies darīt, un tu uzdod sev jautājumu, ko es varu darīt. Bet es gribu atgādināt to, ka Jēzus Kristus nomir pie krusta, lai samaksātu par taviem grēkiem. Un lai visu, ko tu varētu pateikt, Dievs, es pat necentīšos. Tāpēc, ka vienalga man labākai centien nebūs pietiekoši. Tas, ko es teicu, cik ātri man ir jābūt. Ātrākam nekā Usēnam Boltam. Ar to nepietiek. Tas, ko es gribu pateikt, varbūt šajā rītā, ka tev ir jāierauga, un es lūdzu sēdēs Dievs, lai tu palīdzi katram satvert to, ka mēs nevaram censties iegūt mūžīgo dzīvību, vai nopelnīt, vai ka tu mums to dāvā. Un viss, kas mums ir jādara, mums ir jāatzīst to, ka viss man centieni nav bijuši pietiekoši, ka man centieni ir bijuši nepietiekami, ka es esmu centies varbūt pildīt to un centies darīt to, bet man ir jāapzinās, kad ar to nav pietiekoši. Un jāpasaka Dievam, Dievs, es esmu centies, bet es vairs negribu censties. Dievs, es esmu piegusi censties, es pat nezinu, cik ir pietiekoši. Es vienkārši, Dievs, gribu lūgt Tev piedošanu par to, ko es darīju, par to, ka es neesmu dzīvojis pēc Tava prāta. Es atzīstu to, ka es esmu grēkojis un darīju to, kas ir ļauns Tavās acīs. Piedod man, Dievs, un kļūst par manu kuru, kļūst par manu kuru. Tad Jēzus Kristus mūs pieņems. Un tā vairs nebūs censšanās saņemt kaut ko, bet tā būs saņemšana. Mēs to saņemsim ticībā.